Apsardzes alianse piedāvā. Jums ir dzīvoklis vai māja, vai varbūt jums ir neliela kompānija, vai jūs meklējat to aizsargāšanas veidu, izvēlieties apsardzes sistēmu Perfekta. Vienkāršs risinājums nodrošinās bāzes aizsardzību un interesantas papildus funkcijas. Viena no tām ir sistēmas attāla kontrole izmantojot mobīlo lietotāju programmu. Lietotāja programma Perfekta Kontrol ļaus jums ātri pārbaudīt sistēmas stāvokli. Tāpat arī ļaus ērtā veidā ieslēgt un atslēgt vienu no trim apsardzes funkciju režīmiem. Atsevišķi diviem rajoniem. Kurus jūs varat izvēlēties sistēmā Perfekta. Lietotāja programma ļaus jums ērti pieslēgt papildus ierīces un kontrolēt to funkcijas, tādas kā sildītāja izslēgšana, gaismas ieslēgšana, smidzinātāja ieslēgšana vai vārtu atvēršana. Puš paziņojumi jūsu mobilajā ierīcē neļaus iemidzināt jūsu modrību. Jebkurā brīdī jūs varat aplūkot visu notikumu vēstures sistēmā un pārbaudīt, vai nav kāda problēma. Ja jūs pamanījāt kādu traucējumu, jūs varat tieši ar lietotāja programmas starpniecību pieprasīt apkalpojošai kompānijai palīdzību un atbalstu. Momentāla reaģēšana minimizē riskus. Intuitīva sistēmas tālvadība nodrošinās tavās mājās drošību. Perfekta kontrola – tas ir risinājums, kuru jūs meklējāt. Apsardzes alianse. Nezini, kādai apsardzes firmai uzticēties? Labākā izvēle – uzreiz visas!